Apzinoties iedzīvotāju veselības aprūpes pieejamību kā vienu no primārākajām vajadzībām, ar novada pašvaldības finanses ieguldījumu Madonas nodā mēneša laika atklāts nu jau otrais felšera punkts – septembra vidū Bērzaunes pagasta Saleskalnā, nu pat Lazdonā. Ziemā mēs bijām ļoti norūpējušies tīšnikā Laivina Misiņa, kas strādāja ilgas gadus par felšerīti pie mums, aizgāja pensijā. Mēs palikām šeit Lazdonā bez vietējās medicīniskā darbinieka. Jā, mums ir tuva Madona, un katra mums ir savs daktarītis tur, bet mums arī uz vietas ir vajadzīga palīdzība. Bieži vien nevis tāpēc, ka tas būtu laika jautājums vai naudas jautājums, bet tas veselības jautājums, ka šī palīdzība jāsaņem ir to līdze pat un tagad. Slikti ir tas, ka valsts nerisina šo problēmu ar savu budžetu palīdzību. Tas jārisina ir, diemžēl, pašvaldībai savu aprobežoto, jeb ierobežoto budžetu, bet tā ir iedzīvotājiem pirmā nepieciešamība. Un cik vien novads varēs to darīt savu finanšu apjomā, to arī darīsim. Felšera punkts Lazdonā bijis vienmēr, taču līdz ar iepriekšējās felšerītes došanos pensijā nācies domāt gan par cita mediķa piesaisti Lazdonai, gan par jaunu telpu iekārtošanu, jo iepriekšējais medpunkts atradies felšerītes privātīpašumā. Bija viena telpa, tika sadalīta trijās daļās, starp sienas, visi iekārtojumi, visi ūdens izvilks no tās pusītes, kopējā apmēram summa vairāk kā 12 tūkstoši. Ieguldīti celtniecības, nu vēl neskaitot arī visus iekārtas, un, kuri tika iegādātas no jauna, no vecā felšera punkta, nu, neatbilstoši, patsakot, morāli novecojuši jau visas kušetītes un plauktiņi, viss ir, kas saka, nolietojies. Turpmāk primāro veselības aprūpi, to starp mājas vizītes, lazdoniešiem un daļai arī Praulienas pagasta iedzīvotājas sniegs Aija Silupa. Mediķis ar ilgadēju darba pieredzi un augstu atbildības sajūtu. Pieredzi no 80. Gada. Strādāju NMP dienestā. Tā ir mana mīļotā un vienīgā darba vieta. Sirdslieta bērnības sapnis. Ārstēju lācīšus un lelles jau no bērnības un kaimiņu tantes. Tā ka visu mūžas. Ieguldījums jāsaka. Kā smaidot stāstā Aija, uzņemoties jauno pienākumu, teju visa vasara pagājusi tikai studējot nepieciešamo likumdošanu, kā arī sadarbībā ar pašvaldību iekārtojot jaunās telpas. Telpas šeit bija tikai plikas sienas, notika remonts, visas mēbeles, visas iekārtas, visas aparatūras. Lasīju, teicu, vasarā mīļākā literatūra bija ministru kabineta noteikumi, un pēc tā visu centāmies iekārtot. Liels paldies pašvaldībai, kas mani atbalstīja, visas manas vēlmes tika izpildītas, un tā mēs esam beidzot nonākuši finālā. Skatīsimies, kā nāks cilvēki, jo interese jau ir, jo man jau bieži, nu kad tā būs felšera punkts, man vajag receptīti, man vajag mājas vizīti, man vajag to, jo ne jau katras ģimenes ārsts nāk mājas vizītēs. Neatliekamā palīdzība šeit varēs saņemt. Injekcijas, gan vēnā, gan muskulī, gan infūzijas, elektrokardiogramu, glikometrija, jeb cukura noteikšana asinīs, e-receptes, darba nespējas lapas, tikai 10 dienas ārsta palīgs drīkst dot. Nu, kompensējumos medikamentus es nedrīkst rakstīt, tie ir jāraksta ģimenes ārstam. Jāpiebilst, ka ārsta palīga pakalpojuma Lazdonas felšera punktā Meža ielā 2 būs pieejami 3 reizes nedēļā. Plašāka informācija par visu vēršoties klātienē.